draugi, esiet sveicināti. Mans vārds ir Kaspars Simanovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Šīs dienas līdzsvaram ieklausīsimies fragmentā no Paulo Coelho grāmatas Ceļa vārdi gaismas bruņiniekam. Gaismas bruņinieks mēdz uzvesties kā mazs bērns. Ļaudis sašutumā saķer galvu, viņi ir aizmirsuši, ka ik vienam mazulim pieklājas uzjautrināties, spēlēties, būt mazliet neizturamam, uzdot nepiemērotus un bērnišķīgus jautājumus, pļāpāt niekus, kuriem viņš pats lāgā netic. Un ļaudis satriekt iesaucas, vai tad to sauc par garīgo ceļu? Viņš gluži vienkārši vēl ir zaļknābis. Gaismas bruņinieks lepni atturas no paskaidrojumiem, bet jo ciešāk jūtas vienots ar Dievu, caur savu naivo bērna prieku, nekad neaizmirstams savu galveno uzdevumu. Bērnības pieredze nekur nepazūd. Tā turpina mūsos eksistēt līdz pat dzīves noslēgumam. Varbūt tādēļ, ka tieši pirmajos dzīves gados formējas mūsu es, veidojas mūsu apzinātā personība, parādās un nostiprinās mūsu rakstura iezīmes. Līdz ar to bērnības pieredze kļūst par neizdzēšamu pamatu, uz kura balstās visa pārējā dzīve. Jā, bērnības pieredzi nevar padarīt nebijušu, taču pret to var dažādi attiekties. Ir cilvēki, kuriem bērnības pieredze ir bijusi tik traumatiska un biedējoša, ka viņi laika gaitā ir bijuši spiesti šai pieredzei apkārt uzcelt augstus un biezus mūrus, lai aizsargātos no pāri darījumiem un sāpēm. Laika gaitā vide ir mainījusies, taču mūri un ieradums tramīgi slēpties ir palicis. Tie ir cilvēki, kuru iekšējais bērns ir ieslodzīts un nekad netiek izlaists ārā. Tie ir līdz sirds dziļumiem ļoti nopietni cilvēki, nedaudz aizdomīgi, viegli aizkaitināmi, taču ļoti pareizi savos uzskatos un rīcībā. Allaž mēdz būt par kaut ko sašutuši, īpaši par, viņuprāt, bezjēdzīgām nodarbēm, visādām vaļībām un nevajadzīgām aušībām. Viņiem ir skaidrs, kādam ir jāizskatās garīgajam ceļam, un viņu nosodījumu izpelnās ik viens, kurš neizrāda tādu pašu nopietnību kā viņi. Šie ļaudis raugās uz gaismas bruņinieku un ir pārliecināti, ka tas zaļknābis ar visām savām bērnišķīgajām un muļķīgajām izdarībām absolūti neko nesaprot no garīgā ceļa iešanas. Jo garīgais ceļš, attiecības ar Dievu, tas galu galā ir ārkārtīgi nopietni. Taču gaismas bruņinieks par laimi nekad nav bijis nošķirts no savas bērnības pieredzes. Nav pazaudējis saikni ar to. Tieši tur, savas cilvēciskās pieredzes pirmsākumos, viņš regulāri rod dzīvē nepieciešamo enerģiju, dzīvesprieku, radošumu. Viņš atceras, ka tieši tā notiek cilvēka augšana un veidošanās. Caur spēli, uzdrīkstēšanos, eksperimentēšanu, naiviem jautājumiem, sapņiem un fantāzijām. Gaismas bruņinieks atceras, ka tieši tā viņš kā bērns veidoja un stiprināja savu saikni ar saviem vecākiem, tuviniekiem, draugiem, ar apkārtējo vidi un dabu. Un gaismas bruņinieks zina, ka tas ir labākais veids, kā veidot un stiprināt savu saikni arī ar Dievu.
ļaujot izpausties savam iekšējam bērnam. Jo bērns rīkojas intuitīvi, viņš ir atvērts, ziņkārīgs, paļāvības pilns un neatlaidīgs. Viņš augst iepazīt pasauli, kurā ir ienācis. Tas jau no paša sākuma arī ir garīgais ceļš. Mācīties, pazīt sevi, pasauli un Dievu. Lai mums ir izdevusies šī diena.